Hallo. Hallo? Jā, valsts. Vai Rolands runa? Jā. Te Imants Tetars no aizsardzības ministrijas obligātā dienesta iesaukšanas daļas traucē. Jūs noteikti esat dzirdējuši kādas pēdējās ziņas par Latvijas Republikā pieņemtiem noteikumiem 20. maijā? Kaut ko tādu esat dzirdējuši? Jā, nu, būtībā 20. maijā pieņēma likuma projektu par obligātā militārā dienesta atjaunošanu. Un pirmais iesakums ir plānots 15. septembrī, nu, tāpēc mēs veicam pilsoņu apzināšanu patreiz. Jūs dzīvojat Jelgavā, Labmielā 15. Jā? Jā. Un jūs savulaik, nu, nedienējāt, vai ne? Nē. Un kas bija pa iemeslu? Tā, tas tur viss, man liekas, skolā gāja, vai kas, nu, skaistījums. Aha. Un tad veselības stāvoklis jums ir normāls? Tagad jā. Tad arī bija. Jūs zināt par notikumiem Ukrainā un tā, vai ne? Jā, zināt. Jā, ko jūs domājat par to? Nezinu, vētrā. Un ko par armiju domājat pašu? Kā tādu? Armija? Es jau nezinu, kas tur notiek. Jums būs iespējams iespēju uzzināt. Pārināsim. Nu, būtībā, ko es gribēju pateikt, jūs drīz saņemsit pavēsti. Jums aizies iziet medicīnisko komisiju un iespējams apmācības kursu Nacionālajā aizsardzības akadēmijā. Ko es vēl gribēju jautāt? Kāds jums kājas izmērs? 47. 47, jā? Jā. Tas ir tāds tradicionālais, jā. Augums kāds jums ir? 1,95 m kaut kur vairāk. Jā. Un jūs krācat, ne? Kas tad? Jūs krācat, vai ne? Krācu, nu, tā, kad esmu dzērs, tā man saka. Nu, armijā jau dzert jūs nevarēsit. Tad nē, jā. Nu, vienkārši mums jāzina, lai kurās kazarmās jūs varēs likt. Jā. Būtībā, nu, pirmais iesaukums ir viss plānots sūtīt NATO ietvaros uz Ukrainu. Kā? Tā kā jūs iespējams varēsit iemēģināt jau šaujumos uz frontes līnijas. Nu, jā. Nebaidieties mirt? Kas? Jums nav bailes piem no nāvis? Nu, es nezinu, man liekas, nē. Es nu pat esmu pamodies sistēmā viss, ko jūs stāstat liekas, bet what the fuck? Nu, tēvzemes vārdā jūs būtu gatavs mirt, vai ne? Es nezinu, bet es mīlu Latviju. Jūs mīlat Latviju? Jā. Tāpēc jācīnās, kur mīlu Latviju. Nekur nesam aizbraukt sprojām arī. No. Kur jūs strādājat? Nekur bezu. Nu, tad redz, tad kā jau kā reiz, jums būs smazāk ko nodarboties, varēs šaut tos nelaimīgos krievs. Tablets nekāds nelietojat? Nē. Pat narkotiskās, nē? Nē. Smeķējat, nesmeķējat? Nu, jā, pīpēt. Smeķē, zāli, ja? Vai to spaisi jau, nu, vai kā viņi tur sauc? Nē, tos nē. Spaisi nepīpēja? Nē. Nu, tad ir labi, tad labi savādāk mums vēl būtu jums jāieliek jūs narkoloģiskajā testā. Jūs dzīvojat pie uzvaras parka, ja? Ko jūs domājat par uzvaru? Par kritušajiem? Par kuru uzvaru? Nu, vispār pa uzvaru kā tādu karā gadījumos un par kritušajiem, tieksim, upuri atmaksā to uzvaru, jeb nē? Protams, kad atmaksā, kaut kā jau jāizstāv valsts. Jā, bet, nu, bet arī pretriek puses upuri, tieksim, ja jums būtu jānošai daudz krievi. Es nezinu, tas ir kaut kāds joku zents vai kas? Nē, bet tevi viss pilnīgi nopietni. Nu, jā, nu, tā vajag, jā, ir jāuzbrūk, jāizstāv, tā nav ko uzbrūkt citiem, tā kā krievi. Nē, nu, mēs tagad gribam izveidot tādu armiju, kad, lai mēs varam uzbrūkt. Kam tas? Iespējams, mēs, nu, tas gan ir iespējams, bet, nu, ja mums būs stipra armija, mēs taču varētu arī Baltiju iekrotīs. Kas tās funkcijā notiek?
Nē, tas ir mans tikai personīgais viedoklis. Nē, tas nav oficiāli. Es negribu, lai jūs mani citētu kaut kur vai kā. Bet... Ko lūdzu? Nu jā, stājums. Nu, jā, jā. Kad jūs būtībā varētu sākt, jo nu, 15. septembris ir tas iesākums un vēl būs arī apmācības. Jūs nu, uz apmācības gan tas ir, nu, pirms tā iesākuma tas ir brīvprātīgi. Jūs varat aizbraukt, mums notiek tas viss cēsīs. Un, nu, bet tad jums, nu, tas ir tā kā skola praktiski. Jums būs jāpatīvo kādu laiku kopmītnēs. Jā, dodiet visu informāciju. Jā, jums e-pasts ir? Jā. Jā. Kāds jums e-pasts? Rolands at gmail.com Tā, un kāds jums personas kods? 19.03.81 Jā. 1.1.1.1 Aha. Mums kāds radinieks arī vēl ir, kur mēs neesam apzinājuši, varbūt? Radinieks, kas varētu iet jā. Arī jā, jā. Tā jau padomā. Jā, jā. Radinieks. Man ir jā, bet viņi visi ir ārzemēs kaut kur Latvijā. Nu, tas nekas, mēs esam tagad vienotā Eiropas Savienībā, mēs viņus varam dabūt uz Latviju vat šitā. Jā, nu, viņi kaut kur Anglijā ir, lai mīrē. Nu, kādi tie ir vārdi un uzvārdi? Tagad, līdz cik gadiem tur sauc? Līdz 40? Nu, būtībā līdz 40, jā. Ā, tad tie divi vairs tie ir pa vētu. Vienam ir, ne, Lauris, bet viņam ir, kas tur, jau, divi bērni. Nu, pat tās piedzina. Nu, divi bērni, tas jau vēl neskaitās klips, divi bērni arī tas. Struns valsts pagādās par bērniem, galvenais, ka mums vajag kādu, kas automāts var turēt. Varētu, nu, visu Latviju, jo tad nīkuļu 60 tūkstoši dzīvo pie matēm vēl 3 gados. Koordināciju viņu nezinat noteikti. Lā, nav, neapsim, mēs redzēsim, kaut viens pits. Tad viņš nodeva valsts noteikti kaut kad un izbeigi, ja? Kas? Kad viņš nodeva, pameta valsti? Es, man liekas, kad 5 gadu atcērē. Nu, tad jau. Mēs viņu varam likt arī 5 gadus nodienēt. Vēl kādu jūs varbūt zinat? Tā. Nē, nē. Vēl divi brāni, bet viņam pārčēsim. Vēl es gribēju pajautāt, kad jums ir galvas izmēra, apkārtmērs? To jums nezinu. Nu, jums nav kaut kur kāda lente, ko jūs varētu apmērīt. Mums vajag ķiverēm zināt. Galvas sitiena. Nu, pamēģini. Kaut vai rūtiņu lapu nogriežas. Divas rūtiņas, tas ir centimetrs. Nu, man te nekas nav par rūtiņu. Kur vēl rūtiņu? Es pagaidīšu, jūs varat aiziet kaut kur sameklēt. Tad rūtiņu lapa? Jā. Nē, man pat tādas nav. Nu, līniju lapu. Un ko dar līniju? Nu, līniju lapu jūs uzliksit. Vai tad jūs neesat, teiksim, tā praktiski domājuši cilvēks? Es mīru, es... Vai tad tas viss nav? Vai tad tas viss par telefonu vajadzīgs? Tur var aizbraukt. Nu, mēs tagad patreiz pierakstīsim, jau, lai mēs gatavs, saprotu, tas viss process jāizlaiž rādri cauri. Jūs jau būs praktiskas frontes līnijas. Mēs jūs sūtīsim iespējams pat ātrāk par to 15. septembra oficiāli, gan tas tikai skaitās 15. septembra. Ukrainā tur notiek, viss nav gluži tā kā ziņās stāst. Jūs taču saprotat, valsts militārie noslēpumi un tā viss. Jums būs tas gods būt vienam no pirmajiem. Fonš, jā. Nevar atrast, vai? Nu, tiešām nav nekāda lapiņa, ko te reklāmas buklēs. Bet kādi jāi? Nu, no nu, nomērīt, lai mēs ķiveri zinām. Nu, kad jūs gribat, lai mēs sūtam jūs karā bez ķiveres, vai? Man kaut arī mētājas. Nav izmērīt. Nu, piemērat. Bet ko? Kas tu mērķinā? Ko es ar avīzi ar izmērīt? Nu, aplika tam starp galvai. Tā? Aplikāt? Nu, nē. Ko es ar viņu ar tur izmērīt? Nu, piemērīt. Es tam onlainā kaut vai apskatoties, cik ir centimetri ieteļa, jūs man varēs pateikt, cik centimetri. Man taču kaut kā jāizpild, es taču jūs būs gatavi iet ar mazāku ķiveri vai? Nu, aptuveni ar rīkšķiem jāapbrauc apkārt, nu, cik varētu būt? Nezinu, es nevaru pateikt, bet
Ja es jau pildu tikai savu darbu, man jāaizpild ir ails, kuras ir ails, es taču arī dienē. Nezinu, nav vēl. Vēl ar pateikt. Nu, ko mēs rakstam iekšā? Nu, vidējo ierakstot, ja nu. Skaidrs vidējo. Tā visiem vidējo. Jā, tad zābakims 47. Izmērs, ja? Jā. Bikšu garam varbūt jūs arī varat pateikt. Mums vienkārši jau jāsagadala formu. Nezinu, tas ir... Nu, apskatīties biksēs, kas jums tur ir. Man ir... Nav, man ir šorti. Man šeit... Tas kaut kāds cits, tad ir 37. Aha, aha. Es vienkārši neiedomāju, ka jūs ostrā tur šortiem varēs dienēt. Nu, jā. Jūs būtu gatavs mirt? Jums ir kādi radinieki, kuru būtu jāapzina nāves gadījumā? Kāds mirt, ko man tagad dēt? Mirt kaut kur? Nē, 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 nu mēs, nu kā jūs domājat, ka neviens nemirst vai karā? Es vienkārši, ka mums vajag uzzināt. Jums ir kādi radinieki, kuriem būtu jāsazinās, ja jūs krītat kargājienā? Nā. Nav? Tā, visiem visi uzreiz tas uzzinās, tāpat tās. Nu, kā tu viņu uzzinātu? Jūs būtu kādā speciālā operācijā, pieņemsim, un jūs kristu. Nu, kā tu viņu uzzinātu? Jūs man izstāstat. Jums ir kaut kas pasta balodas līdzes laika, jūs varētu viņam dot ziņu vai? Nu, es nezinu, nav kam visiem. Visiem nu, nu, māte, tēvs, kaut kādi nu, numuri, vai mēs varam te pieregistrēt? Nu, māja telefonā pieregistrēt. Jā, nu, kāds tas būtu? Tā, 2 6 3 0, skaidrs, ja, tas ir mājas telefons, ja? Ja? Jā. Aha, skaidrs, tā, nu cīņai sveiks tad, ja? Jā, nu tu informācija aizsūtīs. Jā, jā, mēs jums pavēst arī aizsūtīsim. Nu, tad, kas būtu tas datums, kad jūs būtu gatavi? Kas tad? Kad būtu tas datums, kad jūs būtu gatavi dienēt? Gatavs, nezinu. Es vispār esmu gatavs dienēt. Vasarā, jā. Pēc Jāņa. Pēc Jāņa, jā. Jums kāds draugs Jānis ir, vai? Nā. Nu, tad jau kur tad pēc Jāņa? Mēs jau būtībā varētu jūs paķert ātrāk. Iziet ātrā apmācību, un tad jau varētu sūtīt prom. Ko? Ko? Nē, es gribu Jāņus nosvinēt. Nu, Jāņus jau arī Ukrainā jūs varēs nosvinēt. Nu, tas nav tas. No ierakumiem. Ko? Tā kā, nē, tas Jāņiem. Nu, nu, skatīsies, ja kaut ko varēs darīt tā lieta labā. Vienkārši tāpēc man ar tā formu jāzina, man vajadzētu jūs galvas izmēru dabūt pēc iespējas ātrāk. Nu, labi, nu, gaidat pavēsti. Ja kaut kas būs, mēs jau pazinīsim pirms tās paiskatās. Ar kādu labi informāciju ar uz e-pastu, lai es vispār saprotu, ko es... Jā, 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 mēs aizsūtīsim, jā, jā, mēs aizsūtīsim. Izstāstat par šo priecīgu vēstu visiem saviem radiem, kamēr vēl jūs varat. Ok. Jā, labi, veiksmīgi dienu. Vēlies izjokot draugus ar joku zvanu? Tagad tev ir tāda iespēja. Atbalsti tautas mediju projektu vismaz 7 eiro vērtībā caur PayPal, jeb vismaz 5 eiro vērtībā ar pārskatījumu, un kā mūsu paldies, tu saņemsi iespēju pasūtīt joka zvanu sev izvēlētajam cilvēkam. Te var tiks nosūtīts zvana ierakstu uz e-pastu, kā arī zvana ieraksts tiks publicēts tautas mediju kanālā.